Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Nu čau, vai ir kāds mūziķis un grupa, kuru tu gribi dzirdēt nākamā gada Pozitīvus festivālā? Atklāj savu vēlmi pēc signāla. Jā, es gribu ļoti, ļoti neizsakāmi ārprātīgi dzirdēt grupu Haim. Trīs brīnišķīgās māsas no Los Angeleses. Es ļoti, ļoti, ļoti gribu, lai viņas uzstājās. Un jā, es ļoti ceru, ka tas piepildīsies, tā kā es ceru, ka vēl citiem es piesaistīšu šo grupu. Tāpēc balsojiet par mani, vai arī vienkārši balsojiet un mēģiniet, lai Haim būtu šeit Latvijā tieši Pozitīvus laikā. Paldies!